pašai ir nācies salīdzināt kafiju, Briselē pirktu un Latvijā pirktu vienas un tās pašas markas un zīmoli, nu, ir atšķirības. Bet Eiropas parlamentā tieši šis jautājums arī ir pēdējā mēneša laikā aktualizēts. Ir tiek vākti paraksti rezolūcijai par to, ka patērētāja tiesības ir jābūt, patērētāja tiesības ir jāievēro un viņām ir jābūt pilnīgi adekvātām un vienlīdzīgām visās valstīs attiecībā uz pieejamo produktu. Latvijas deputāti ir parakstījuši šo rezolūciju. Tā kā tas rudenī būs Eiropas parlamenta dienas kārtībā. Nu, tur jāsavāc tie paraksti un nemaz, vai tas savākt jau viss vajadzīgais? Es zinu, ka Latvijas deputāti ir parakstījuši. Parakstu šobrīd pietiek, lai šo rezolūciju iesniegtu parlamentam. Redzēt, no pamatprincipa, kas ir Eiropas Savienības pamatā – solidaritāte un demokrātija un līdztiesība un vienlīdzība, jā, nu, viņi nereti ir tikai uz papīra. Tas, man liekas, ļoti slikti. To Briselē jūs arī jūtat? Arī attieksme ziņā pret mūsu deputātiem, politiķiem redzēt, un tam pret mazām valstīm. Attieksme pret mazām valstīm ir savādāk nekā attieksme pret lielām valstīm. Jā, tā kā tas ir jūtams gan rīziku soļu, nu, kas saka, vai nu samierinies, vai nu lec ārā. No ārā jau acīm redzam, es domāju, ka lekt jau laikam nevajadzētu, ir jau arī kaut kāda labuma no tā. Protams, jā, tā kā, nu, ir lietas, kas ir jāpiecieš un uz kurām ir jāapskatās caur pirkstiem, bet par solidaritāti runāt Eiropas Savienībā, tas būtu, nu, nu, tā būtu tāda runāšana tikai. Tāpat paskatāmies uz lauksaimniekiem un solidaritāti, platību maksājumos, paskatāmies uz visādām citām, uz reģionālo politiku, uz kohēziju, solidaritāti. Tā kā nu, tā solidaritāte ir tāds iedziens, ko steipa, kur vajag, tad ir solidaritāte. Par bēgļiem un par Grieķiju mums ir solidaritāte, un par ekonomiskām sankcijām mums ir solidaritāte. Bet tā kā kādam ir jāsadz zaudējumi, ja, kas rodas viss šīs solidaritātes rezultātā, un parasti tās ir nabadzīgākās valsts, kurām rodas zaudējumi. Nu, tad īsti vairs solidaritāte, tad ir viena virzība.